Laikam, jūs pazīstat mani, un man milzīgs prieks, ka jūs esat atnākuši šajos manos svētkos, jo es uzskatu, ka muzejā, man ir tāds gods muzejā izstādīt savas gleznas, tiešām no sirds pateicos muzejam par šo iespēju, pateicos Dacei Kārklē, kur man palīdzēja pareizi stāt, kā man labāk izstādīt darbs, bez viņas es būtu ļoti daudz zaudējis. Un tāpēc gribu pateikt paldies vispirms, pēc tam višķiņ pastāstīšu par izstādi, gribu pateikt paldies Rasai, Algai un Dacei Kārklē. Nu, jums man nav tāds, kas vismaz nekā jūs būsiet. Bet es gribu tiešām pateikt no sirds paldies. Šīs ir manas dāvanas, ko es jums saku, par mums bija šobrīd 5 dienas simpozijas Liepājas universitātē. Un šīs ir manas atrupas. Tie ir mani suņi, Lando un Fernando. Kur šeit redz suņas? Pasar, paceliet rokas. Bet, kad es prasīju vīram, kur ir suns un meitai, kur ir suns? Viņš saka, kur tie suņi? Tā kā ir daļa, kas redz, un daļa, kas ne. Tā kā tiem, kas redz, es to sunīgi došu. Šis būs Dacei Kārklē, jā? Šis būs lūdzu. Tev liels paldies, šis paldies Altai, kur man palīdzēja. Šie cilvēki man palīdzēja ļoti palīdzēja. Mēs strādājām un tik skaisti viss sanāca, un man tiešām no sirds prieks ir. Tā kā milzīgs paldies. Nu, varbūt trijos vārdos, kā tad radās šie cikli un šīs idejas. Ja neinteresējas, man nestās. Bet, nu, man ļoti gribētos pastāstīt par šo... Man gribētos pastāstīt par šo ciklu intuīciju. Kāpēc? Nu, darbi ir radušies pēdējo 4 gadu laikā. Tieši, precīzi 4 gadu laikā. 21., 22., 23., 24. Gads. Mūtiši precīzi. Un ciklus intuīcija, kas ir redzams tikai šajā telpā, viņš radās 21. Gadā, sākumu, un turpinājās tā visu gadu. Neviens nezināja notikumus, kas notiks tālāk. Neviens nezināja, kas būs garš. Un šis garš skar mums visus, protams, bet tajā laikā, kad es to visu gleznoju, kā Šēlīns Friedrichs saka, mākslinieks ir pirms zinātnes. Viņš ir pirms notikuma, viņš ir pirms. Tātad tur, kur ir māksla, tur zinātnei vēl ir jānokļūt. Un tad, kad es to ciklu uzgleznoju, pēdējais darbs ir šis. Šis darbs tika pabeigts divi pirms karstākuma. Tas bija ļoti personīgi, es to uztvēru. Tāpēc man tur draugi dzīvoja tajā vietā, kur notika tās darbības briesmīgās. Un šis bija pats pēdējais darbs. Un tajā brīdī es sapratu, ka es esmu uzgleznojusi visu to, kas bija, ir un arī būs. Jūs redzat, man gleznās nav ne drūma, ne nolēntības, ne kaut kādas bezcerības. Manuprāt, nav, vismaz es to tur tā neredzu. Es domāju, ka visums augstākie spēki transcendents dod saprašanu un to sajūtu, kas būs pēc tam. Viņš dod cerību, mīlestību un prieku. Ja ne šodien, tad rīt, ja ne rīt, tad nākotnē. Jebkurā gadījumā manas stipras uzskats ir, ka labais vienmēr uzvēr. Un vienmēr uzvēr. Un patiesība vienmēr nav gaismā, un patiesība nevar noslēgt. Kad es gleznoju to darbu, tu stāvu man mīļā dzīve vīri, kurais es ļoti pateicīgi par šo brīnišķīgo nedēļu, kur mēs pavadījām ar sirds, atvainot, par sirds, ar sirdspriedes darbiem, kurā es iemīlējos bezgalīgi. Aiz viņas ir darbs, kas saucās vienu pārspēks, pareizi es atcerums, un tā ir rakstīt manuprāt. Un ziniet, kad es to gleznoju, vēl nekādu notikumu nebija izveidojušies, nekādas šīs briesmīgās situācijas un lietas. Un ziniet, man iekšā skanēja viens ir stiprāks par negodīgu varu.
viens ir stiprāks, viens spēks ir daudz. Un tad viņš man redzās kā liesmojošs, redzēt, liesmojošs obelis. Viņā ir enerģija, viņā ir kaut kas tik pārpasaulīgs, jā, ka es to sapratu, ko es esmu uzplazmojis tikai tad, kad tas viss šie notikumi iet nu, tālāk. Jā. Tāpat tās bija pandēmija, bija kā ļoti briesmīgas tās vientulības sajūtas un lietas, bet tāpat laikā gleznās ir cerība, manuprāt. Es nezinu, kā jūs, bet nolaikās, ka no augšas, no visuma tiek dot cerība. Šī visuma spēks, kas mums palīdzēs, kas nebūs tā, ka ļaunais drīkstais uzvarēja pasaulē. Tas ir man pārliecība redzot, kas ir radies no šīm visām sajūtām. Nu, pats modus operandi bija, nu, tas ir darbības veids, jā. Un tur ir daži nu, cilvēki, kā mēs darbojamies, kā mēs viens ar otru komunicējam, kā mēs, protam, savas sajūtas izteikt vārdos, darbībās, ne tikai vienmēr ir kaut kādi vārdi jābūt, ir arī konkrētas darbības, ko mēs viens par to daram. Un tāpat tās transcendences, kas jau ir pats pēdējais cikls, jā, kurā ir redzamas divas balerīnas un putni, tas ir pats pēdējais darbs, tas praktiski radās pēdējais, un man viņš likās ļoti dzīvību rosinošu. Tā kā viss rauda mums būs ļoti, ļoti labi nākotnē. Ja jau es esmu pareģis, tad es jūs pareģis brīnišķīgu nākotnē katram no jums. Ja jau jūs esat kopā ar mani, tad jums arī